Re, viss ēters ir te! Līdz marta nogalē Latvijā paralēli norisinās divas iepriekš plānotas starptautiskas militārās mācības. Abās mācībās kopumā piedalās 12 sabiedrotās valstis, aptuveni 800 militārās tehnikas vienību un vairāk nekā 2800 karavīru un zemes sargu. Iedzīvotāji aicināti neuztraukties, ja redz uz ielas karavīru vai militārās tehnikas pārvietošanos. Šim dotajā brīdī ir liela realitātes pieskaņa. Mēs gatavojamies, mēs zinām, ko mēs gribam sasniegt un ko mēs gribam izdarīt. Mēs gatavojamies, ja gadījumā mums ir jāiet pa īsto. Mehanizētā brigāda nav bijusi nekad gatavāka, kā viņa ir šobrīd. Līdz ar to mēs jūtamies pārliecināti un droši, ka ja mums ir jāiet pa īstam, mēs esam tam arī gatavi. Man liekas, Ukraina šobrīd ir ļoti labs piemērs visai Latvijas tautai. Nu, tas, ko Ukraiņi dotajā brīdī dara, man liekas, mēs visi varam ar pavērt muti skatīties par šo tautas gribu pretoties agresoram. Mums dotajā brīdī laiks, mums ir divas iespējas, vai cilvēki var pievienoties profesionālajiem dienestam, skatos varbūt uz jauniešiem, kas šobrīd meklē opcijas, vai arī otra opcija ir pievienoties zemsardzei. Ja cilvēks var aplicināt noteikti kaut kādas brīvdienas, kurās viņš var mācīties un gatavoties, tad, nu, manuprāt, šis ir pareizais laiks, kad to darīt.